To pašu Misānas, Kristīnas Misānas lietu. Nu, prokuratūrai piedāvāja, tas ir jūsu, mūsu Latvijas cilvēks, piedāvāja paņemt. Viņi ir laikam nolēmuši, ka vajag visu sodīt līdz bezgalībai. Nu, bet tad sodiet, bet paņemiet, tas ir latvietis. Paņemiet, izdomājiet, turiet viņu gadu cietumā, vai viņš ir vainīgs vai nav, un tad sodiet, jo viņi to gribēja pēc Latvijas likumiem. Un atkal, paliek tā, par ko šie zēni ir? Par ko viņi aizgāja visi, var teikt, štābeļiem, un mēs kā brīnumu uzcēlām šo valsti. Lai būtu šis gadījums, ka mūsu prokuratūrā, var teikt, strādā cilvēki, kur nestrādā savu darbu, kur nesaprot, kāpēc viņi tur sēž. Ka mēs neesam viens par visiem un visi par vienu. Nu, gadsimtā mēs esam stingri visādām vēl lietām gājuši cauri. Jā, bet tas arī ir jautājums. Tas nav tā vienkārši. Pie tam tajā laikā tāda demokrātija, kā šajā brīdī, kad ir republika, jau ne tu vēl nebija. Nu, jā. Pat, ja ir izpratne par to, kā valsts darbojās, pat, ja ir vēlme pēc valsts, tad tas... Jā. Ietvars jau, kā mēs pārvaldam valsti, jau bija citādā. Nu, jā. Viņi par to, kas mums ir tagad pat iztēloties nevarēja, bet tas, ko Mārtiņš saka, nevajag jau vispārināt. Tas beigās ir viena cilvēka lēmums kaut ko izdarīt, piecelties un noziedot sevi. Tas ir viena cilvēka lēmums pacīnīties par šo. Nevajag uzreiz runāt par daudzām lietām. Vajag izdarīt vienu darbu labi un sirsnīgi sakārtot un tad dari nākamo. Bet tev ir tā ir tava atbildība. Palīdzēt un veidot šo valsti šodien. Nē, nu jā, es jau nerunāju par to, vai viņi ir vainīgi vai nav. To, lai es priešu tiesa. Bet tas ir latvietis, kurš lūdz šeit patvērumu un viņa atgrūst. Tad par ko mēs te mirām? Uz nacionālu patriotisku. Par ko mēs... Jā, es tiešām, mēs tāds arī esam. Jā, es... Ticu, ka šī nebija pārāk uzspēlēta epizode. Divu gadu vārdu. Lai gan sanāca jaudīgi.